Visiem čau cilvēki manā kanālā jauns videoklips un tie cilvēki, kas seko man Instagramā, Niga Inriga, varbūt redzēja man jaunāko bildi, kur es esmu ar saviem pazīstamajiem uz vienas mašīnas Opelīša. Un vēl man bija Instagram story, kur mēs meža vidū atradām pamestu mašīnu. Un reka, mēs atradām meža vidū mašīnu Opeli. Jebāķ! Ielienam iekšā? O, zemnis! Un no šo atsvaigas ir, ne? Ne, atsvaigas nav. Pagaidi. Ej, tu diriģi. What the fuck, pasirē savu izbombīts voks. Reku viņai vēl tā ten. A var reika sāka spīdēt. Istās tik bailīgi no attāluma. Un es tā beigās padomāju, jo man daudz rakstīja, kas tā pa mašīnu, kur atrodas tādā garā. Un es beigās izdomāju uzfilmēt atsevišķu videoklipu par to mašīnu. Tātad, kāds stāsts, mēs vienkārši vazājamies pa mežu, jo mums nav ko darīt. Un vienkārši atrodam meža vidū mašīnu. Kas tā pa mašīnu, kam viņa pieder, nav nemazākais jausmas numuru, nav tai mašīnai. Un jā, vienkārši meža vidū stāv. Tagad, šajā momentā mēs esam atnākuši atkal uz to mašīnu. Jau pagājuši dienas 3-4 un viņa joprojām šeit stāv reku cilvēki. Stāv tas Opelītis, reku, čingači kukte vēl ir. Jā, un jā, vēl toreiz, kad mēs bijām te, man Instagram storijā bagāžnieks bija ciet. Un viņš joprojām ir ciet. Zakliņa. Nu, es to paši saku, jā, es domāju, ka šeit iebuktēs, un tāpēc viņš nevar svaļā. Te, reku, ir izbombīts voks, toreiz savu Instagram storiju arī filmē. Un jā, šādi viņi izskatās Opelītis. Mums bija sākuma doma, ka varbūt viņam būs atslēgas, bet mēs papētījām un nekāds atslēgas neatradām. Pateikšam savu variantu, kāds varētu būt. Es domāju, ka vienkārši kaut kāda sīkie nopirka šo Opelīti pa kādiem 400 eiro. Un vienkārši brauc pa Bodarājiem, pamanīja policiju, sabijās un iebrauc iekšā. Vot kā viņi izstāsts. Jā, numurzīmes, kā es teicu, nav. Un tāpēc jā, tā ir mans variants. Ja arī šī mašīna tika nozagta, arī brauc pa bolderājiem, pamanīja, ka brauc policija aizmugurā, atri iebrauc mežā, atstāja mašīnu un aizbēga. Un jā, tas ir otrs variants. Vai pastieries, kā viņa izbombīts voks ir. Nu, kā skatījos, man liekas, šitā mašīna ir iesprūdusi iekšā. Man tā liekas. Ja kas jā, šī mašīna atrodas mežā bolderājā, kur konkrētāk es neteikšu, nu, varbūt šī mašīna tiešām ir zagta. Riepas ir normā uzpumpētas. Ko džingī tur muķī? Mēs varam ielīst aizmugurā, ne? Džingi, malcam iekšā! Opa! Evo, tā arī bišķi stikli ir. Tā, kas mums te ir? Posties, kas te ir! Zaibisais nazis, tāds gangster! Vēl cilvēkā izstās salons. Zaibis! Maka un to papieri! Maks cilvēki! Tos papieris! Un tos papieris! Karoči cilvēki, man ir variants tāds. Mēs varam pamēnāt jau izt bagāžnieka, jo bagāžnieks ir ciet un viņi nevar nekādīgi dabūt vaļā. Un zinot mašīnas, mēs varam, jā, atmest beņķi. Nē, šira. Var, atskrūvē viņu. Mēs varam atmest beņķi, vot. Opa. Atē jau gais. Jau džingī paspīdinās. Tu līdz cilvēki, mēs dabūjām bagāžnieku vaļā, pastīsimies, kas tur ir. Kas tam mums te ir? Jau, bet tas ir labs, ar kur iepa kaut kāda pavisam beigta jau. Puses, ko es atradu. Opa. Jebaits uz... Nozis! Bet es tādā godīgi domāju, ka te būs līķis kaut kāds mašīnā bagāžniekā, bet nē. Redzi? Nu? Kas tur ir? Kas tur ir? Nekā tur nav. Labi, taisam ciet. Ja kas, karoču, man ir tumbalīts, ne, atstājam nešto. Man ir tumbalīts, mēs tagad, man ir doma ierabīt tumba, tā kā mēs varam ietusēt bišķiņi. Ai. Un ja nebūtu vēl loks izsists, un tur būtu loks, zaibīsā mašīna būtu. Latvijā, rūtum mūzika, rūdeļu mafija. Nav vairs. Liktam mēķam galdiņš, dienam mazīs restorāns. Kājā zvučīkā, ko Jēzus nācīs testovāk. Atlūkoju, mēs tas pusdentīgs, es gribu šorīt. Braucam pidžingi, jā. Ai. Karoči, vēl es jums pateiktu vēl vienu informāciju. Tagad mēs bijām paši pirmo reizi, akumulators nebija nosēdies, un mēs spaigājām tur podziņus un varēja ieslēgt pavarotņikus, avarēku un vēl visu kaut ko. Man liekas, pat radio varēja ieslēgt, bet mēs nemācējām īsti ieslēgt. Tagad mēs esam, nu jā, akumulators ir pilnībā izvādājies, un jā. Tagad džingīs jau bija savu gangster dziesmu, davai džingī. Ieslēgts turu. Tā,
О, прейзис! O kas notika? Visa vienkārši izdegusi. Jebāt. Viss opelīts nodedzis. Mēs tikām tādā vienkārši vietā. Jūs neticēsiet. Jā? Čista. Mēs ceru, te nav suns. Vai ne? Tā, karaši cilvēki, te ir tāda mašīna priekša. Jā. Kaut kāds leduskapis. Eres ar šitām šūpalēm. Ejo. O, jē. Pasēr ar šitām šūpalēm. Jā. Līk te ir kaut kas tāds. Teikti, ka es jau pūkstens ir gandrīz 8 vakarā, mēs te vazājamies. Kaut kas tāds. Kaut kāds bumbas. Jau kas tā pa māju. Tā kā Tarzans dzīvot. Jau, un es iekšā tajā mājā čisti nelīdīšu. Es nelīdīšu. Vai ne? Viņi iztās maksimāli krīpīgi. No kādiem zariem uzbūvēt. Tur stopā kā tagad kāds guļ iespējams. Labiem tālāk pastīties. Ja pastrūka tā laiva ir, ne? A jā, kāds posts uzbūvēt. Zēbīs. Cilvēku bildes reku. Tā kā reo kādā kanibāla mājā ievītam. Es pat nevaru iedomāties, kas te notiek par rituāliem. Ejo, pasties zēbīs. Var pašopoties. Ejo, bet tev var būt slasts. Lamatas. Un cilvēki pasēties, kas ir te. Kruči, cilvēki pasēties, kas te ir. Vienkārši what the fuck. Vienkārši cilvēku galvas. Kas tā pa hrieņu? What the fuck? Liek viņam brīvs pat. Kas tā pa figņu ir? Ej, tu dirst! Viņa speciāli tā uztaisīts ir. Lai būtu bailīgi, ka ne? Bet tā kā īstas galvas tās čista nav. Bet ej, tu dirst! Nu ko, cilvēki, šīs arī ir video beigas. Es ļoti ceru, jums patika šīs video, jo šajā video klipā mēs bišķi pacentāmies ar kontentu. Un, manuprāt, uzsumējam ļoti interesantu video klipu. Tāpēc, cilvēki, lūdzu, uzspiežam zem šī video laika pogu. Abonēt manu kanalu, neesat vēl to izdarījuši. Kā arī, cilvēki, rakstāt komentārus, kas, jūsuprāt, tā bija pa vietu, kur bija sasprostas tās galvas uz kokiem. Man būs interesanti palasīt. Un būtu labi, jo es vienkārši nošērotu šo video klipu, ja arī pastāstītu savam draugam par šo video klipu. Un tas ir viss, cilvēki. Un gaidam manu nākamo video klipu. Visiem čau!